Ja pirmajā sēdē izdevās atbalstīt ieceri par alkohola tirgošanu no 20, nevis 18 gadu vecuma, tad šodien pēc 2 stundu debatēm deputāti nekādus lēmumus vēl nepieņēma. Stundu aizņēma debates par alkohola tirdzniecību internetā. Ārsti lūdza to aizliegt. Kur bija ģimenes škandāli? Kur bija alkohola lietošana tieši tā, tieši saistē? Iegādājoties, piegādājot, mājās cieta bērni, vēdara ātro palīdzību, ved ar policiju uz ārstniecības iestādēm. Un tagad, diemžēl, tas turpinās. Būtu nesamērīgi no konkurences, no vietējās ražošanas aizstāvības viedokļa mums to likvidēt, ja nav šī leģitīmā mērķa, bet šī leģitīmā mērķa nav, jo šis tirdzniecības veids ir drošs. Nozars vārdā aicina neatbalstīt. Aizliegt pavisam vai tomēr ļaut tirgot alkoholu internetā juridiskām personām vai atļaut šo tirdzniecības veidu mazajiem ražotājiem. Par konkrētu piedāvājumu līdz pirmdienai uzdots vienoties Veselības ministrijai kopā ar citām nozarēm. Tabakai un nikotīna saturošiem izstrādājumiem tisanas tirdzniecības iespējas vispār nav paredzētas. Alkoholam ir. Nu, mēs redzam gan no to, tā, ko saka nozaras praktiki, riski ir palielinājušies dēļ tā, ka mēs atvērām alkohola tirdzniecību distancē. Sagaidāms, ka par distances tirdzniecību deputāti balsos nākamajā komisijas sēdē. Tad arī varētu balsot par liegumu, tirgot alkoholu, degvielas uzpildes stacijās un to teritorijās. Tikai benzīna tankos vai teritorijās arī, par to tāpat vienošanās jāpanāk līdz pirmdienai. Kāds ir degvielas uzpildes staciju uzdevums? Kāds ir jūsu uzdevums? Jums ir uzdevums pārdot alkoholu un kafiju, vai jums ir uzdevums nodrošināt ar degvielu un ar elektrouzpildu uzlādi? Es tiešām, tas ir, manuprāt, tas, ko jūs sakat, jūsu uzdevums nav tirgot alkoholu. Es nezinu, kāpēc tiek automātiski pieņemts, kad visi dzērāju šoferi, kuri izraisa avārijas, kad viņi šo alkoholu ir iegādājušies degvielas uzpildes stacijā, un turpat viņi ir izdzēruši un tālāk arī braukuši un izraisījuši šīs avārijas. Mēs jau ļoti gribētu, teiksim, ātrāk iet uz priekšu, bet viņš ir vismaz ļoti gribētos, lai mēs otro lasījumu šajā gadā dabūtu cauri. Saimas sabiedrības veselības apakškomisija šodien vienojusies uz nākamo sēdi virzīt vienotu priekšlikumu par alkohola tirdzniecības laika ierobežojumiem. Un tas paredz liegumu alkoholu pārdot darbadienās un sestdienās no 8:00 vakarā līdz nākamās dienas 10:00 rītā, bet svētdienās un svētku dienās no 3:00 pēcpusdienā līdz nākamās darbadienas pulksten 10:00 no rīta. Nosakot izņēmumu attiecībā pret mazajiem alus un vīna ražotājiem. Par šo priekšlikumu vēl būs jābalso. Vita Anstrete, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.